Šoreiz viens no galvenajiem uzdevumiem ir sameklēt vairākas aizaugušas kapavietas, kas savulaik atzīmētas plānā, taču dabā vairs nav atrodamas. Es skatījos vecās schēmās un sarakstos, kas šeit ir apbedīti, un es konstatēju, ka šeit ir četras kapavietas, kuras pilnīgi vairs nav redzamas. Un tad es sadomāju, ka jāmēģina vai var atrast kaut kur iegrimušas zeme, un tas tā patiešām ir. Pirms man stāsta, ka pirms vairākiem gadiem šeit ir bijis nopietni aplūdis un daudz te ir pazudis. Trīs plāksnes ir ieaugušas zālē, bet ceturto, kas paslēpusies zem kokiem, izdodas atrast tikai pēc ilgas un rūpīgas meklēšanas. Lidija Bērziņš no Rīgas, dzimusi 1899. un mirusi Kentā 72. gadā, 1972. Kopā ar visiem talko arī jaunais Latvijas vēstnieks Lielbritānijā Atis Lots, gan tīrot kapakmeņus un grābjot lapas, gan palīdzot iznest sapakotos atkritumu maisas. Mūsu atmiņa, ne tikai fiziski kapi tiek notīrīti, kas arī ir tāds meditatīvs un process, kur laikā mums ir iespēja savienoties mentāli ar to, ka mēs esam latvieši un to, ka ja pirms mums šeit ir bijuši cilvēki ar dažādiem likteņiem, pārbraukt ar to rociņu pāri, pār to marmoru plāknīt, palasīt, kas tad tur guļ. Un, protams, ļoti svarīgi arī man kā diplomātam, ka šeit arī atdus sūtnes Zariņša savu kundzi. Gan pie memoriāla, gan pie Zariņu atdus vietas gulst sarkanbaltsarkanas rozes. Ar ziediem ir ieradusies arī kāda kundze, kura meklē savas vecmāmiņas kapu, ko, pateicoties tikko notīrītajām kapakmenim, arī izdodas atrast. Un es te ravēju, un es tīrīju piemineklus, un es izdarīju labu darbu. Un patika? Jā. Paņēmu meitu līdz šodien, jo es uzskatu, ka ir svarīgi bērniem iemācīt jau no mazām dienām mūsu slaveno latviešu kapu kultūru, jo, ja mēs tagad neņemsim bērnus līdz, kad viņi ir 7-8 gadi, tad visticamāk neviens arī neaudzinās to, ka uz tiem kapiem ir jānāk un kapi ir jākopi. Taukošana noslēdzas ar launagu, pēc kura daļa dodas mājup, bet daļa turpina darbu, lai neviena tautieša kapavieta netiktu aizmirsta. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Brookwoodas, Lielbritānijā.